Šajā brīdī es vēlētos pieteikt cilvēku, kurš, jāsaka, ieradās šeit studijā. Nu, fonā likās, ka nu, kāds ir ieslēdzis steikānu vārīties. Un, jāsaka, tas ir Kaspars Neglītis, kaut gan jāsaka, viņam pašam ir savs viesis. Tas ir Robopets, jeb robotizētais maidzīvnieks. Ja? Man bail, ka nekož. Kaspar, nu, nāc un stāstī. Jāsaka, viņš izmanto dizaina domāšanu un prototipēšanas prasmes, lai, nu, tā teikt, izčamdītu idejas, tā vienkārši sakot, arī sistematizētu to, ko ir uzzinājis, un ātri spētu mācīties no kļūdām, lieka nešķērdējot resursus. Kaspar, jā, paldies. Rei arī, Rei, viņš jābaro, ir kāds sausā pārtika vai. Jā, mēs patiesībā ļoti, ļoti jauki. Pirmais use case, kas bija šim robotam, viņa vārds ir Marvins. Pirmais jā, use case, Marvin. Kas bija Marvinam, bija aiziet uz Grīziņkalna parku un piedēt vietējos suņus. Acīm redzot, suņiem ir kaut kas ļoti kopīgs ar cilvēkiem. Tu ieraugi ļoti sev līdzīgu robotu un tu neusticies viņam. To apstiprināja Franču Bulldogs, kurš gribēja apostīt viņam dibenu, bet stāvēja apmēram šitā tē. Nav feromoni pareizi. Nē. Vispār viņš ož vairāk pēc plastmasas un dzelžiem. Kaut kā galīgi neiet krastā. Man liekas, ka turpinot par parku runāt, šim sunim un vispār tehnoloģijām ir diezgan daudz kopīga ar ietvēm parkā. Proti, labi izveidot ietve ir tāda, kurai nav apkārt nu, tikai izveidojušies tāda papildus celiņa. Prātā nāk, piemēram, iestādes vai, piemēram, pārejas pie dzelzceļa, kur tev pēc tam, tikko tu esi pārgājis pāris liedēm uzreiz, ir taciņā tāda zemē iemīta, kur cilvēki dodas. Tas nozīmē to, ka veidotāja iecere parkā, proti, ka tā ietve, kas tika iecerēta, ir pilnīgi neveiksmīgi izplānot, ka viņa neņem vērā to, kas ir lietotājiem svarīgs, un ka lietotāji ir atraduši paši savu veidu, viņi ir burtiski uzhakojuši paredzētos ceļus un izveidojuši paši savus. Tas pats notiek ar tehnoloģijām, tas pats notiek ar suni. Jā, gadījumā tu izveido kaut ko, piemēram, šis suns, nu, viņš izskatās pēc tādā diezgan biedējoša objekta. Haraldam bija savas rezervācijas, Franču Buldogam bija savas rezervācijas. Gandrīz visi sākumā baidās, ka viņš nu, neiekodīs, bet iespars ar elektrību. Tas, kas ir jāņem vērā, ir tas, ka tie vienkārši ir aptuveni 5 kompīži. Šeit strādā iekšā, te ir tādi tā kā robotiņi, tādi servo motoriņi katrā locītavā. Tie iekšā ir saujiņi ar kompjiem, ar Raspberry Pi, starp citu, ja gadījumā kāds grib sev iegādāties un to uzlaust, un 16 kameras, 4 apakšā, 4 sānos, 4 priekšā. Mēs domājam par to, kā pielāgot šo kā taciņu un izveidot arī paši savu jauno taciņu. Mēs darbā Liquid Studio Accenture Baltics nu jau kādus dažus mēnešus, nu ne tikai staipam apkārt un prezentējam viņu kā mūsu harizmātiskāko kolēģi, kurš piesaista visus skatienus, bet arī mēs cenšamies atrast veidu, o, viņš visticamāk samulsīs, bet es izdarīšu šitā. Haralda, palaid viņa brīvībā. Tagad tu vari viņu mēģināt pacelt. Kāpēc viņš tā elš? Viņš elš, tāpēc, ka nu, ir diezgan grūti noturēt visu to kļūriņu. Nu kā, sorry. Mums vajag vēl bļodiņu viņam nolikt. Bet viņš, ja tu viņu cel augšā, tāpatās viņš spurosies. Tāpat kā suns. Bet tagad tu viņam pasaka mierā, viņš tagad ir kā čemodāns. Bet mēs, jā, plānojam, kā, teiksim, izmantot tās kameras, kā iemīt jaunu taciņu šim robotam, lai viņš varētu, piemēram, paskatīties uz objektiem vai aiziet uz kādu to pašu mežu. Un, nu, labi, visticamāk, šādi elzdams viņš aizbiedēs pilnīgi visu dzīvo radību, bet, teiksim, ka viņš spēja paraudzīties uz kaut kādu dzīvnieku un pateikt, ok, šitais ir briedis. Vai, piemēram, viņš aizietu uz kādu konferenciju un, piemēram, redzētu, ok, šitais ir mans saimnieks, es viņu atpazīstu ar savām kamerām, mākslīgais intelekts uztrenās, viņš sako. Un tieši tāpat arī šī sākotnēji šķietama gandrīz bezjēdzīgā ierīca patiesībā tikai ar laiku atrod savu vērtību, tāpat kā internets. Pašā sākumā, kad tika izveidots internets, tur bija daži simti cilvēki, pārsvarā MIT pētnieki, kuriem tas bija interesanti, un tad cilvēki atrada, ok, mēs tur varam pārdot lietas, ok, mēs tajā varam komunicēt.
Un tas ir kļuvis no tā, ka pirms 30 gadiem tev vajadzēja uzrakstīt pētījumu un dabūt vismaz maģistru datorzinātnē, lai tu varētu tur iekļūt un kaut ko publicēt. Līdz tam, ka es pavadu vairāk lielāko daļu savu nomodu laiku, visticamāk, kaut kādā veidā sasaistīts ar internetu. Pilnīgi par rokai taciņa ir iemīta brīnišķīgi, un mēs to taciņu esam paši izveidojuši. Kopīgiem spēkiem gan ar cilvēkiem, kas to ir izgudrojuši, gan ar cilvēkiem, kas ir komercializējuši. Un ar šo robotu arī. Man ļoti patīk, varbūt jūs esat redzējuši spot, kur ir video, kur tam sunim iesper. Nedariet tā, mākslīgais intelekts būs dusmīgs, mēs visi esam redzējuši Terminatoru, bet, ja nu gadījumā tu esi redzējis šo video un seko tam, ko dara Boston Dynamics, viņiem ir ārkārtīgi interesanti veidi. Mans iecienītākais ir NASA's Jet Propulsion Laboratories. Viņi domā tā kā, ok, uz Marsa mēs īsti nezinām, kā notiks dzīvošana. Bet mums ir uz Zemes alas līdzīgas tam, kā varētu būt uz Marsa. Un tad viņi aizsūta suņu komandu, kur katram sunim ir gandrīz kā tādā spiega filmā, katram sava loma, ka ir viens suns, kurš pēta un tad skatās reliefu un saprot, kā tā ala izskatās. Tad viņš pasauc otro un tur pasaka, hei, te ir ļoti interesanti minerāli, vai tu vari paņemt kaut kādu sēmplu? Un viņi ienāk iekšā paši, savāc to daļu, to minerālu, lai pēc tam varētu izpētīt. Un tad trešais, ja piemēram ir vajadzīgs, var arī ar specializētu kameru, ar speciāli izveidot tādu kāju, papildus vai roku, paskatīties un iedot tev līdz pat mikrometram redzamu bildi. Vai, piemēram, spēkstacijā, kodola spēkstacijā, vienā Kanādas spēkstacijā. Ja gadījumā tu esi kodola reaktorā, drošība ir diezgan svarīga. Un tāpēc, teiksim, ja tu staigā pa to elektrostaciju, tev ir jānomēra katrs stūrītis, jāpaskatās, ok, šeit nav radiācijas noplūda, šeit nav. Cilvēks to var izdarīt, pēc aptuveni 10 gadiem tev varētu sākt šķist bišķīt garlaicīgi, un tu to varētu darīt nedaudz paviršāk. Suns to izdarīs precīzi, vienmēr tāpat, vienmēr tādā pašā veidā, nekad nenogurs. Un, ja gadījumā ir tā, ka tā spēkstacija ir tev pilnīgi nepaceļam, piemēram, tu dzīvo, es nezinu, tajā pašā Grīziņkalnā, bet tev ir jātiek līdz Sarkandaugavai, un tev nav viens autobus, kas uz turieni jāizved, un tev ir jāpaved par pus stundu vairāk ceļu, un tev nav autovadītāja tiesības, kas ir briesmīga situācija, suns tev var izglābt. Suns var aiziet, pats piecelties, pats visu izdarīt, un tev varbūt pat nevajadzēs aiziet apskatīties un garlaikot sevi ar tādām lietām kā drošība atoma elektrostācijā. Klausies, bet tas nozīmē, ka šis Mārvins, viņš tā kā meklē savu saimnieku šobrīd, ja? Nē, viņš ir tā kā kucēna tādā statusā, viņš tagad ir jātrenē, jāmāca, jāved pie saitas ar mērķi kalpot, ja? Nē, viņš ļoti, viņam saimnieki ir atrasti, mēs esam ļoti mīloši, es esmu viens no suņa treneriem, es viņam, ja nu gadījumā kas, varu palūgt, gulies, celies kājās, prasi. Aha. Diezgan paklausīgs jau ir. Jā, labi. Vēl vajadzētu tikai asti. Tikai asti. Nē, ja tu pats pieminēji to piekto roku vai vēl vienu, ka Klausies, tad vienkārši spalvu varētu iekārt, un man liekas, mēs tur sinkronizētu to kustību. Bet tavs skatījums attiecībā uz, labi saprotu, servo motoru un, kā tu teici, 6 kompīšu vai ne un tā. Tavuprāt, tas redzējums, ja mēs runājam par nevis par Marsu, bet tiešām par Latvijas apstākļiem un ne tik daudz par Grīziņkalnu. Tavs redzējums attiecībā uz to, ko šis vēl varētu darīt, kad mēs to varam ieraudzīt, es runāju parkā uz regulāriem pamatiem. Un man negribas būt tam cilvēkam, kurš to pasaka. Jā, pēc trim gadiem jūs satiksiet Mārvinu uz ielas un paspiedīsiet viņam roku pa ceļam uz darbu. Bet tā reāli, mēs šobrīd skatāmies tās kameras. Viņš šobrīd redz, bet viņš nesaprot. Mēs viņu trenējam, lai viņš saprastu. Un viena situācija... Vajadzētu to interpretēt, tu domā, ja? Tieši tā. Mēģināt saprast, kā tā pieminēja, ja briedis ir briedis un lācis ir lācis, un tad attiecīgi kaut kādas dažādas reakcijas tur mēģināt iebūvēt vai ko. Jā, vai arī atsaucoties, teiksim, uzhakot, pielikt viņam, labi, sunim tu nevar pielikt kaut kādu trešo ausi, bet šis, teiksim, ja tu viņam pievieno sensoru, piemēram, notiek nelaimes gadījums, ir kāds ugunsgrēks. Tad suns, viņš spētu izturēt šos te apstākļus daudz labāk un kaut kādos šauros apstākļos,
Atšķirībā, piemēram, no robotiem, kas ir uz riteņiem, viņš spēja pārkāpt visādiem brikšņiem, spēja tikt galā ar gandrīz jebkādu reljefu un palīdzēt tajās situācijās, ka tas ir vissvarīgāk. Un tā ir tikai viena no lietām. Tas, ko tas suns darīs pēc 10 gadiem, es visticamāk šobrīd nevaru iedomāties, pat nevaru sakombinēt vārdus pareizi, lai dabūt pat virzienu. Kaspar, paldies, ka atnāci un iepazīstinājies ar savu tehnoloģiski attīstīto draugu. Es saprotu, ka viņš šobrīd vēl uz tās kancels uzlikt nevar, ja? Uzlikt? Nē. Uzlikt? Nē. Mēs, varbūt viņš ir uzkāpt? Viņš vienam kolēģim vienreiz pārkāpa pāri. To viņš spēja izdarīt. Paldies, Kaspar, ka biji šodien kopā ar mums citā kosmosā, parādot, cik dažādas galaktikas patiesībā tajā dzīvo un ko mēs no tā varam iegūt. Dāmas un kungi, man ir tas gods pieteikt mūsu nākamo runātāju šodienas... Atā!